Labdien visiem, kas mani skatās. Mani sauc Sārma, un es mēģināšu jums šodien ļoti īsi izstāstīt par pašu algoritmu, ar kuru es strādāju un kuru mēs izmantojam mūsu sociālajā kopienā I am Ubuntu Love. Nu, šī kopiena gan dotā momentā, šis jaunais algoritms sāk strādāt jebkuru mirkli, ja? Es atvainojos, jebkuru mirkli. Mēs visu strādājām ar mazliet savādāku algoritmu, bet šis algoritms, kurš dotā momentā uzsāks darbību, ir izveidots tieši piemērots mūsu tātad platumgrādiem Eiropas valstīm tieši pēc izvērtējot visus plusus par un pret, ja, kas tieši būtu nepieciešams tātad šajā pusē dzīvojošajiem cilvēkiem. Ja. Un arī izstāstīšu mazlietiņās ļoti īsi dažos teikumos, kas tad īsti ir Ubuntu un kā tas viss, kāpēc mēs vispār šādu kustību esam uzsākuši, lai tas būtu mazliet saprotamāk cilvēkiem, kuri nekad nav dzirdējuši neko par šādu kustību. Nu, lūk, mēģināšu jums rādīt slaidos, jo tas būs daudz saprotamāk nekā tikai izstāstīt. Un mēģināsim sašērot tagad ekrānu, paskatīsimies, kas mums tur sanāks. Tā. Nu tā, lūk. Lūk, runājot par pašu, kas tad ir Ubuntu un ko tas īsti nozīmē. Es izmantošu dotā momentā slaidus, kas man ir, tātad no angļu valodas, no krievu valodas saliktos, jo šī nav oficiālā prezentācija, dotā momentā tiek veidotas prezentācijas slaidi dažādās valodās, par cik mēs varam vaļā pilnīgi jaunu algoritmu, jaunā kvalitātē. Tādēļ dotā momentā es izmantošu mūsu tātad algoritmā slaidus, ar kuru mēs strādājām sākot no janvāra mēneša. Un kas tad ir pamatā Ubuntu? Kas tas tāds ir? Tā ir tāda, varētu teikt, ļoti sena, tāda sena Āfrikas valstu kultūra, ja, caur kuru šīs te ciltis, ja, Āfrikā, kuras ir ļoti nabadzīgas, izveidoja šādu te kustību, nekā tādu palīdzību, ja, kādā veidā var palīdzēt viens otram. Ja. Un arī šīs te algoritmas, šī te mūsu kopiena ir izveidota, pamatojoties kā tāda globāla vispasaules palīdzības kase, kurā pievienojās cilvēki, kuri ir gatavi palīdzēt citiem cilvēkiem un tādā veidā arī tiem cilvēkiem, kuri skatās un meklē iespējas papildus ienākumiem, kā palīdzēt savai ģimenei, kā uzlabot savu dzīves kvalitāti, savu finansiālo labklājību. Ja? Šajā te kopienā jūs varat pievienoties tikai un vienīgi ar jums personīgi izveidotu tātad uzaicināšanas linku. Ja jūs nekad neatradīsiet sociālos tīklos nekur nekādus linkus, kur jūs varēsiet noreģistrēties, tikai tāpat vien garām ejot, lai apskatītos, kas tur viss, kas tur ir iekšā un kā tas notiekās. Ja? Otrām kārtām, ko es gribu jums pastāstīt, un arī jums tas ir jāatcerās, mēs neesam kompānija. Un šis noteikti un viennozīmīgi nav biznesa. Tie, kas skatās uz biznesu, viņiem ir jāskatās pilnīgi cita veida kompānijas un tādu ir ļoti daudz interneta vidē. Šī ir platforma, ar kuru mēs varam palīdzēt cilvēkiem visā pasaulē, palīdzēt paši sev. Un pamatā ir unikāls matemātisks algoritms. Un algoritmā, pamatojoties uz šo algoritmu, tātad cilvēki, kuri pievienojās šai kustībai,
Tātad kustās no viena līmeņa uz otru pa konkrēti izveidotiem galdiem. Ja, un kā tas izskatās, to es jums arī tūliņās centīšos parādīt. Tātad šī Ubuntu psiholoģija, tātad pamatu pamatā ir sanā kopā vien, līdzīgi domājoši cilvēki, kuri tātad ir gatavi palīdzēt viens otram. Un pirms jūs pievienojaties tātad šai kustībai, jums ir jāsajūt pašiem, vai jūs esat gatavs uzdāvināt tātad finansiālu dāvanu cilvēkam, kuru jūs nepazīstat. Jo jūs ienākot šī kustībā nekad nezināsiet cilvēku, kuram jūs nosūtīsiet dāvanu. Šis cilvēks būs aizvests tātad pateicoties šim te algoritmam šī statusā, kad viņš būs dāvanu saņēmējs. Cilvēki, kuri pievienojās šim te, šai kustībai, vienmēr ienāks algoritmā kā dāvanu devēji. Un tas ir jāsaprot, jo mēs padalam mēs palīdzam kādam cilvēkam, tad pēc tam notiek šī te saucamā enerģijas apmaiņa, un tad, kad mēs pametam šo te galdu konkrēto līmeni, tad mēs savukārt saņemam pretī dāvanas. Ja? Runājot par tātad legalitāti, ja jūs meklēsiet tur dokumentus vai licences, tad jūs noteikti to neatradīsiet, jo šī nav kompānija, un tas viss, ko jūs redzat, pieņemsim, lai jūs sekotu līdz savai kustībai, tas ir tikai websites, kurš tiek izmantots kā instruments, lai cilvēki varētu redzēt un sekot īstā reālā laikā, kur jūs atrodaties. Tas ir legāls visā pasaulē, jo dāvanas dot un ņemt ir atļauts ar likumu. Jūs vienkārši varat painteresēties, katrā valstī ir cits limits, cik jūs drīkstat saņemt dāvanās no vienas personas un nemaksāt nodokļus, un no kādas summas jums ir jāsāk maksāt nodokļi. Tas ir tas, kas jums ir dotā momentā arī jāzina. Ja? Nu, tātad ļoti īs gids būs, es iziešu cauri gida veidā pa visiem galdiem, pa visiem līmeņiem, kurus piedāvā šis algoritms, un tad jums būs apmēram saprotami cipari, kas, ko jūs varat iegūt, piedaloties šādā kustībā. Tātad pirmām kārtām, skatoties pēc pieredzes, kad sākot no janvāra mēneša, kad mēs iepazināmies ar šo te Āfrikas kultūru Ubuntu, ja, un mēs sapratām vienu lietu, kad ļoti daudz cilvēku, kuriem tiešām ir vajadzīga šāda veida palīdzība, priekš viņiem $100 ir samērā liela summa, lai uzsāktu tātad piedalīties šādā te projektā, šādā kustībā. Tad dotā momentā ir izveidots tāds status, ka jūs varat izvēlēties, jo algoritms sākās tātad no bronzas līmeņa. Bet dotā momentā ir izveidots vēl viens papildus līmenis, tātad kā starta līmenis, lai jūs varētu sakrāt šos te $100 un lai jūs varētu sākt tātad kustēties tātad šī kustībā pa konkrētiem līmeņiem. Otra lieta, kas jums ir jāatcerās, tātad jums algoritms prasīs, par cik šis nav pasīvs, šī nav investīcija kompānija, šeit jūs neieguldat 12, 50 vai 100 un negaidat procentus, bet jūs uzdāvinat reālam cilvēkam un jūs saņemat pretī no reāliem cilvēkiem. Tādēļ šī platformā nav absolūti nekāda riska, jo šeit nauda nestāv. Jūs redzat šos dēļus tikai tāpēc, lai jūs redzētu, kur jūs atrodaties, bet šeit nav naudas. Tad, kad jūs pievienojaties kustībai, jūs esat tātad dāvanu devējs. Jūs esat vienā no šīm pirmajām 8 vietām, kas ir gar malām. Jūs nezināsiet nekad, kurš jūs būsiet pirmais vai pēdējais vai pa vidu, bet jūs būsiet dāvanu devējs. Tad jūs iziesiet cauri 4 līmeņiem, jā,
Jūs būsiet dāvana devējs, tad jūs būsiet builders, un builder statusā jums ir jāsāk padomāt, ka jums algoritms, tātad, lai jūs varētu kustēties, kustībā vienmēr ir vajadzīgi sekotāji. Un līdz ar to algoritms prasa katram uzaicināt divus sekotājus, kuri pievienosies šim algoritmam. Tātad tikai divus. Ja jums ir vairāk draugi, protams, jūs varēsiet ģenerēt šos te uzaicinājuma linkus saviem draugiem, jo tikai tā jūs varat ienākt šī kustībā, kad jūs saņemat personīgu linku, kurš tiek ģenerēts tieši jums. Ja? Un tikai tad jūs varat noreģistrēties, un tikai tad jūs apstiprināt savu e-pastu, ka jūs esat reāla persona, un tikai tad jūs varat ieiet šādā galdā un redzēt, kur jūs esat, un tajā mirklī jums ir jāsazinās ar šo cilvēku, jūs komunicējat, jūs atrodat veidu, kādā veidā jūs varat pārskaitīt naudu, viņš jums izstāsta, kā viņam visērtāk ir saņemt savu dāvanu, un tātad no cilvēku uz cilvēku peer to peer tiek pārskaitīta šī finansiālā dāvana. Tās arī ir tas paša pamatu pamats, kā strādā algoritmas. Ja? Tālāk paskatīsimies līmeņus. Tātad, ja jūs izvēlaties sākt ar 12,50, ja, jums nav šo 100, bet jums ir vajadzīgs viņus sakrāt, tātad jūs sākat ar 12,50. Kā tas izskatās? Šeit jūs varat pasakot līdz zeltainajam aplītim, un šis ir tātad pirmais starta galds, ja, kur dāvanas lielums sastāda 12,50. Ja. Un tad, kad jūs ienākat, jūs pārskaitat 12,50 tātad leģendai, un tad, kad ir 8 dāvinātāji aizskaitījuši 8 dāvanas šim te, leģendai, tātad dāvanas ņēmējiem, jūs pavirzaties vienu līmenī uz augšu, tad ir jūsu cilvēks, kas jūs uzaicināja, kurš jums palīdz izstāstīt jūsu draugiem, kā strādā algoritmas priekš. Tā ir arī šis cilvēks, kurš jau agrāk ir pievienojies. Un tādā veidā mēs palīdzam jums tātad izveidot šos te uzaicinājumu linkus, palīdzam noreģistrēt. Priekš tā mums ir Zoom mītiņi, kur jūs varat aicināt savus draugus, un viņi var noklausīties, un tad viņi jums pateiks, vai tas viņiem patīk, vai tas viņus interesē, un vai viņi pievienosies vai nepievienosies. Ja? Es silti iesaku, ja jums nav šo sekotāju, tad neiet vēl uz bronzas līmeni, jo bronzas līmenī jums ir jābūt šai kvalifikācijai diviem sekotājiem. Ja jums viņu vēl nav, tad labāk iziet vēl vienu apli šinīte starta galdā ar 12,50 un saņemat atkal $100 dāvanās, un tad, kad jums ir divi sekotāji, tad jūs droši ejat tālāk. Kas notiek tālāk? Tātad pirmais līmenis ir bronza. Un šeit ir jābūt šiem diviem sekotājiem. Ja jūs ienāksiet bronzā un jums nebūs šo divu sekotāju, tad jums nebūs šīs kvalifikācijas, tad, ja jūs būsiet bronzā, un jums būs vai nu viens cilvēks, vai jums nebūs neviena, to var redzēt, tātad, kā jūs izskatāties uz dēļa, un to redz visi cilvēki, kas ienāk arī iekšā kā dāvana devēja. Tad jūs, izejot no šī galda, neseņemsiet $800 dāvanās, bet tikai 100. Tā ir atšķirība. Tātad pirmais galds, bronzas līmenis, jums ir jābūt šai te kvalifikācijai. Tas ir otrais noteikums, kas, ko prasa algoritms. Tad, ka jūs to esat izdarījis, jūs varat mierīgi virzīties pa šo algoritmu, kādos līmeņos jūs vēlaties. Tātad bronzā mēs ienākam ar 100, uzdāvinam $100, leģenda saņem savas 8 dāvanas, viņai ir kvalifikācija 2 sekotāji, viņa iziet ārā no šī līmeņa ar 800 dāvanā. Ko jums tālāk saka algoritms? Jūs esat saņēmuši dāvanās 800, tātad jūs esat beidzis savu pirmo bronzas galdu, pirmo. Atceraties, es uzsveru pirmo. Tālāk algoritms jums saka, ja jūs vēlaties iet vēlreiz šādu pašu bronzu, jums vispirms ir jāpievienojās vienu līmenī uz augšu. Tātad jums ir 800, jūs pievienojaties sudraba līmenim un aizsūtat dāvanu $400. Un jūs varat atgriezties atkārtoti bronzā, bet jums paliek kabatā $300 no jums saņemtajām dāvanām.
Un kā tad izskatās šīs atkārtotās bronzas? Ja? Nu, redziet, atkārtotajās bronzās ir bišķi savādāks iznākums, jo tieši tāpat tās nākošajās apļos jūs pievienojaties uz bronzas galdiem ar 100 dolāru dāvanu. Tātad dāvans lielums ir 100 dolāri, iziet ar 800, bet tā kā jūs jau esat vienreiz iegājis sudrabā, jums nav atkārtoti viņā vairs jāiet. Jūs vienkārši saņemat savas dāvanas, atkal ar 100 padalāties uz priekšu, un jums paliek 700 no katra šāda bronzas izieta cikla. Ja? Tālāk, ejam silveru, skatāmies, kas mums notiek silverā. Silverā tātad mums dāvanu lielums sastāda 400 dolārus, tieši tāpat kā bronzā. Jūs ienākat kā dāvinātājs, tad, kad ir leģenda saņēmusi 8 dāvanas, algoritms jūs aizved lēnām līdz leģendai, izējot ārā no leģendas, jūs iznākat ar 8 dāvanām pa 400, tie ir 3200. Nu, ja kādam interesē, varat ņemt kalkulātoru un paskaitīt līdzi, tā ir tikai un vienīgi matemātika. Algoritms bāzējās tikai uz matemātikas. Ja? Tā, lūk. Nu, lūk, skatāmies tālāk. Tad, kad mēs esam saņēmuši savu sudraba galdu, bet atcerieties, jūs jau arī esat atkārtoti bronzas galdā. Ja? Bronzas galdā jūs jau esat varbūt saņēmis nākošo reizi 700 dāvanās. Ja? Tad šeit no šiem 3200 dāvanām algoritms jums piedāvā padalīties ar 1600 un iet tālāk uz zelta galdu, uz zelta līmeni. Bet jūs varat arī turpināt tieši tāpat kā bronzā, arī silverā iet atkal un atkal ar 400. Bet jums paliek no jūsu dāvanām, jūsu maciņā 1200 dolāri. Nu, redziet, tas jau nav vairs nemaz tik maz. Tas jau ir jūtami. Ja? Nu, un šādi izskatās atkārtotās sudraba galdi. Ja? Kuros jūs tātad ieiet vienreiz ar 400, iznākat ārā 3200, bet tā kā jūs jau esat iegājis vienu reizi zeltā, jums tas nav jādara atkārtoti, un jums paliek jūsu makā 2800 dāvanās. Ja? Skatāmies, kas notiek ar zeltu. Ja mēs esam zeltā, tad dāvanas lielums sastāda 1600 dolāri. Bet tad, kad mēs izejam ārā no zelta, tad mēs saņemam 8 dāvanas par 1600, un tie jau būs 12800. Ko mums saka algoritms? Algoritms no šiem 12800, kad jūs pirmo reizi pabeidzat zeltu, jums piedāvā iet uz platīnu. Platīnā dāvana summa ir 5000, un jūs varat savukārt atkal tāpatās kā iepriekšējos galdos, arī šeit palikt un atkārtoti saņemt dāvanas arī zelta galdā, ja, saucamajā mūžīgajā zeltā. Bet no pirmā apļa jums jau paliek jūsu makā 6200. Ja. Nu, un šeit kā tad vizuāli kā tas izskatīsies, ja jūs iesiet atkārtoti un atkārtoti zeltā, tad, protams, jums no katra šāda te galda paliks dāvanās 11200, jo jums atkārtoti platīnā vairs nav jāieiet. Tad skatāmies nākošo līmeni. Tātad tas ir 5000 platīna galdā. 5000 platīna galdā jūs izejat ārā no platīna galda ar 40000. Un algoritms jums piedāvā vēl vienu līmeni. Tātad jūs saņemat 40000 un šī mirklī algoritms jums piedāvā ar pusi padalīties un iet vēl uz pēdējo līmeni, tātad uz briljantu. Ja? Un savukārt arī palikt platīnā, mūžīgajā platīnā. Un kā tad izskatās tagad tas mūsu mūžīgais platīns? Platīns izskatās šādi. 5000 ienākam, ar 40 mēs izējam, 35 no katra nākošā platīna paliek jūsu makā.
Tās ir jūsu dāvanas, ko jūs esat saņēmuši no 8 cilvēkiem, no 7, jo ar vienu jūs esat padalījies. Ja? Nu, lūk, un šeit nu, ir pēdējais līmenis, saucamais briljants, kurā dāvanu lielums ir 20 tūkstoši. Ieejot šī līmenī, jūs uzdāvinat leģendai 20 tūkstošus, savukārt tad, kad jūs iziesiet no šī galda, jums uzdāvinās 8 reizes pa 20 tūkstošiem. Nu, tā kā šis ir pēdējais līmenis, tad ko mums piedāvā algoritms? Algoritms mums piedāvā turpināt atkārtoti un atkārtoti arī piedalīties šī līmenī un atkal padalīties ar 20 tūkstošiem ar vienu cilvēku, bet savukārt jūs saglabājat sev 140 tūkstošus. Ja? Nu, un šeit ir atkārtotā. Nu, un tad, ja mēs tā godīgi runājam, es domāju, ja mēs skatāmies uz šiem 160, 140 tūkstošiem, tā ir pietiekoši liela summa, lai mēs jau varētu skatīties mazliet tā kā augstākā līmenī vai nu uz savu māju, uz savu īpašumu, tiem, kuriem nav, protams. Varbūt jums ir kāda izlolota automašīna, kuru jums ļoti gribas, bet jūs nekādīgi nevarat nopirkt. Varbūt jūs vēlaties ar savu ģimeni aizbraukt visi kopā vienā burvīgā ceļojumā. Vai varbūt jums ir daudz citas lietas, kas jums ir jāatrisina kredīti vai kaut kas cits. Varbūt jums ir kāds biznesa padomā, ko jūs ļoti, ļoti vēlaties, bet jums bailes ir ņemt naudu kredītā no bankas, jo jūs zinat, ka tas nav tik vienkārši. Tad lūk, šeit ir šī iespēja. Jūs varat palīdzēt citiem un jūs varat palīdzēt arī paši sev. Nu tā, liels paldies tiem, kuriem, kuri izrādīja interesi un tātad noskatījās šo video. Un es tiešām ceru, ka man izdevās jums izskaidrot daudz maz pašu algoritmu būtību. Ja ir kādi jautājumi, noteikti sazināties ar cilvēku, kurš jums iedev šo informāciju. Un viņš atradīs jebkurā gadījumā veidu, kā jums palīdzēt vai sazināties ar augšējiem cilvēkiem, kuri varēs jums paskaidrot vairāk. Un es aicinu jums pievienoties mūsu tātad grupām sociālajos tīklos un arī Telegramā. Tādā veidā jūs vienmēr būsiet informēts par visiem jaunumiem, par Zoom webināriem, par jaunām prezentācijām, kādās valodās būs jaunumiem. Slaidi, ja? Un līdz ar to jums noteikti arī ir draugi, kuri dzīvo dažādās valstīs, kur viņi var padalīties ar šo informāciju. Un jā, es gaidīšu jūs mūsu kustībā I am Ubuntu Love, ja? Un līdz ar to uz tikšanos drīz otrā pusē. Lai jums jauka diena, lai jums viss izdodās, esat laimīgi, esat priecīgi, baudat dzīvi un izmantojiet izdevības, kuras dzīve jums piedāvā. Tā kā pagaidām tā un visu to labāko.